otrais peldējums. Otrajā peldējumā mums ir Jūrmala. Jūrmalas sporta skola, Ķīpsala, Delfīns, Jelgava, Ziepniekkalns, DSN, OSC un Valmiera. Nu, te izteikt prognozes principā ļoti sarežģīti. Es teiktu, ka atkal jāsaka, ka jāredz sastāv. Un Dīdze Rudau mums rāda ekrānos Jelgavas pārstāvus. Nu, būs interesanti, jā, uzreiz mēģināšu arī tos sastāvus novērtēt pēc titriem. Tagad mēs redzam sastāvus. Zitkovs, Gromovs, Siliņš, Rudaus, Jelgava, Lisuks, DSN. DSN nav slikta komanda. Nu, arī Valmierē īstenībā ir spēcīga komanda šim tieši brīvajam stilam. Delfīnam ir neslikta komanda. Es īstenībā uzliktu uz mājiniekiem savu prognozi, lai gan viņi pēc pieteiktā rezultāta ir pēdējā, astotā komanda. Es, nu, 50 metri brīvais stils, gan jāsaka, Valmierē vairāk tad garākās distancēs, bet es vienalga. Kozlovs, Goldbergs, Miķelsons, Breģis. Nu, pēc pieteiktā rezultāta Valmiera ir vājākā it kā, bet es saku, ka viņa trīniekā būs noteikti, un ja man tādā, teiksim tā, nepopulāra likme būtu jādara, tad es savu prognozi veltītu Valmierai, kas gan pagaidām ir pēdējā vietā, un izskatās, ka šī prognoze nebūtu veiksmīga. Nē, nu pārējais sportis tomēr kriet, tas sastāvs ir sabalansētāks. Ir spēcīga posma arī Valmierai, bet domāju, ka pēdējā nepaliks, kā viņa bija. Nu, kas tur ir tālāk, Miķelsons un Breģis, domāju, ka pacelsies augstāk, bet nu, skatāmies, kas notiek kopējā augšgalā pirmajās pozīcijās. Nu, šobrīd sestajā celiņā DSN. DSN ļoti pārliecinās pagaidām izskatās. DSN, kas tur ir tālāk beidzis sniedz. Nu jā, DSN bija tā pirmā komanda, kur es pieminēju, ka neslikts sastāvs tā ātri uzmetot aci. Un DSN pagaidām beidzis, kas vai noturēs. Nu, ļoti skaļas kļūst tribīns. Atmosfēra nokaitēta. No, ļoti līdzīgi būs ar pirmajām trim komandām un DSN minūte 37:50. Jā, sniedz, tas jau bija pēdējais posms, ļoti ātri šī stafeta aizrit un sniedz notur minūte 37:50. DSN attiecīgi vēl vienu uzvaru stafetē un DSN uzvaru abas stafetes. Šeit gan nav sacensību rekords, bet ir uzvara DSN. Ar labām emocijām noslēdz stafeti. Nu skaidrs, ka visiem ir nogurums. Ir divas tiešām garas dienas. Arī šodien jau ir pagājuši divas ar pusi stundas.